Čau! Ko tu te dari? Ko tu te dari tirdziņā? Ko es atnācu tevi apsveikt pie tirdziņa jāuzveikt? Paldies, esmu bijis labs zēns laikam šogad. Man gan tā neliekas, bet paldies. Man gan liekas, ka viss ir labi. Paldies, milzīgi. Nu ko, mēs šodien darīsim labus darbus, mēs nesīsim kūkas un citas gardumus no barbāras un magmumu, lai iepriecinātu dot pieci komandu. Vajag viņus iepriecināt. Jo viņi dara, jā, tik labu darbu. Un vajag visu komandu, arī tos, kurus jūs neredzat aiz stiklu, jo tur ir vesela komanda. Tieši tos, ko neredz ikdienā tam labam darbam, mēs šodien iepriecināsim. Obligāti to vajag. Čau, priecīgi! Un tā ir Ilze. Iepazīties, Ilze. Mēs esam izdarījuši ļoti labu darbu ar Jāni. Mēs nu, Ilze, pārsvarā Ilze. Es atnācu vienkārši palīdzēt panest. Es atnācu panest. Mēs gribam ļoti, ļoti iepriecināt jūsu komandu, kas dar šo labu akciju. Dod pieci. Cilvēks aiz stiklu, kurus neredz. Mēs izcepām ļoti gardu kūku, svētu kūkas ietveros. Un dāvinam to jūsu komandai. Visai komandai. Tā ir vecmāmiņas recepte. Lauka torta. Nē. Es dalos. Un te būs vēl, protams, visādi labākie labumi iekšā, ja? Visai komandai. Jūs darat svētīgu darbu. Tiešām svētīgu darbu. Cik jūs ilgi gatavojaties tam paratonam? Jūs viņu atklājiet decembrī, bet cik ilgi uz to visu iet? Nu, principā, tas ir visa gada process. Ko līdz šīs dot pieredzes beigsies būs izvērtēšana. Visi tehniskie gariņi lūks pretenzijas iebildumus par to, kas bija labi, kas varēja būt labāk. Būs izvērtēšana. Un tad jau pavasarī mēs sāksim domāt, kas būs tā nākamā tēma, kur mēs iestāsimies, kuru mēs popularizēsim. Tas ir šī gada tēma? Šogad mēs iestājāmies par jauniešiem, kuri ir pakļauti riskam. Tie ir tie jaunieši, kuri dažādu iemeslu dēļ, vai tie ir bijuši nelabvēlīgi apstākļi ģimenēs, vai kādi citi iemesli, viņi ir nogājuši no sliedēm, tā teikt, sākuši klejot, neapmeklēt skolu, darīt noziegumus, iespējams, patikuši līdz cietumam. Un mēs šīs nedēļas laikā runājam par to, ka tā nav viņa problēma. Viņi nav vainīgi pie tā, kādiem apstākļiem viņi tika pakļauti, un tas ir mūsu līdzcilvēku uzdevums būt viņiem klātesošiem, būt tam atbalstam mugurkaulam, palīdzēt viņiem, atbalstīt, ieklausīties un darīt visu iespējamo, lai viņi nenonāktu tādā situācijā, ka viņiem būtu jānonāk nos no šīm sliedēm. O, tas ir tik super, jo es esmu trīs bērnu mamma. Vot, lūk. Un man ir pusaudzis 16 gadu. Manā ģimenē parasti ir tā, ka es dāvam sakārto gājušajā skolā. Viņš man saka, labi, jā, jā, mamma, sapratu, es zinu, ka tev labi neiedarbojās. Un viņam ir jāstāst, kā man gājas, kā viņam gājas skolā. Un man liekas, ka ļoti svarīgi, ka mēs arī vecāki, un ne tikai vecāki, vecāki, draugi, man liekas, ieklausamies tajos jauniešos. Kā es saku, es esmu mamma, trīs bērnu mamma, man ir 16, 10 un 4, man vēl viss ir priekšā. Ja ar pirmo liekas, ka tas slidenais posms jau būs aizgājis, tad vēl visi būs priekšā. Ar pirmo izmēģinās, zinās, ko uz pārējiem, vai ne, tehnika būs gatava. Jā. Un ir svarīgi nenovērsties no šiem jauniešiem, ka tu redzi, ka ir kaut kāda problēma, neuzlikt klapis uz savām acīm un skatīties uz otru ceļa pusi, bet tiešām palīdzēt, lai arī kā tas ir iespējams, vai tā ir aprunāšanās, vai arī, ko mēs šīs nedēļas laikā darām, vācam ziedojumus, lai tiem jauniešiem, kuri sauc šos palīgās saucienus, būtu vieta, kur apmesties, vai tik pie kādiem speciālistiem aprunāties. Varbūt tās ir drēbes, varbūt tas ir kaut kas cits, kas viņiem tajā brīdī ir nepieciešams, lai tiešām novērš šo iespējamību, ka viņi aiziet tālāk prom no šīm slēdēm. Ko jūs nolādat saviem ziedotājiem un ko jūs nolādat jaunajā gadā? Es domāju, tā svarīgākā ideja, ko nodot, ir tiešām nelikt šīs vaps uz acīm. Teikšu tev milzīgi paldies. Paldies jums un, par našķi. Lai jums ir garda, kafija un spēks turpināt šo maratonu, lai jūs saziedojat ļoti, ļoti daudz un lai jūs atbalstat. Tiešām ļoti priecājos. Paldies jums. Un priecīgs ziemas. Priecīgs ziemas, laimīgi jānodraudz. Tiekamies nākamgad. Obligāti.